tiekamies savas zemītes sižetā sakop savu zemi. Esmu ievērojis, ka šogad aizvien biežāk ceļmalās var sastapt izkoptas bērnu bīrsas, kas izstāsta patiešām gan skaisti. Ar mani kopā ir jaunieši, kuriem ir diezgan liela pieredze savas zemītes sakopšanā. Iepazīsimies! Mani sauc Laura. Mēs ar vecākiem pagājuši gadu dažus hektārus mantotās zemes apstādījām ar bērziņiem. Atbrīvojām no garās zāles un krūmājām, lai kociņiem vieglāk augot un mums kopīt. Šopavasar izstaigājām vagas, kas atvieglināja kociņu atrašanu, kā arī apskatījām, kā stādiņi ir ieaugušies, jo būtu žēl, ja aiziet bojā stādaudzētavā iegādāties stādiņu. Tādēļ atbrīvosim kokus no zāles un sliktajiem krūmiem. Trimers jau ir iegādāts. Jā, darba gan ir daudz, bet ir arī sabiedrības daļa, kura domā, ka mežs taču var augt pats. Man arī liekas, ka bērni spēj parūpēties paši par sevi. Paskatīties, kur brīvāka vieta, tur bērni. Mazie bēržiņi viens pie otra, ne sēti, ne stādīti. Ne par velti bērni sauc par meža pionieri. Visur pirmais. Es uzskatu, ka zemi kopt, stādiņus pirkt, vēl ar brauzējiem un meža dzīvniekiem cīnāties. Tā ir tīrākā izšķirdība. Un galu galā ir taču dabīga atlase. Ar mani kopā ir Ieva, kurš šķiet tā vis nedomā. Jā, šogad talkojām pie kaimiņiem, kuru zeme bija pieaugusi pilna ar bērziņiem, pārvērtusies par neizdejamu biezoņu. To vīri iztīrīja, mēs sanesām savus kaudzē un no atlikušiem bērziņiem vieglāk elpot, kā arī garām braucējiem tīkamāk skats. Arī mūsu mežā šoziem tētis krietni pastrādājis ar motorzāļu, un nu ir skaists skats. Jācer, ka koki pēc gadiem ne tikai priecēs garām braucējs, bet arī dos vērtīgu koksni. Manai ģimenei savukārt ir no vecākiem gadus 80 mantots mežs, kurā mēs gan sēņojam, gan iegūstam arī bērnu sulas, bet vecāki runā par mežu izzāģēšanu un vēlāk atjaunošanu, jo tā varot saglabāt arī kaut ko nākamajām paaudzēm. Tātad, ja tu gribi kaut ko iegūt, vienalga acīm, sirdī vai makam, par savu zemi, savu mežu ir jārūpējas, un tieši to Limbašu skolēni arī dara. Stāda, pēta, kopj un izzina. Ja mežu kopjam ar rokām un sirdi, tad vēseli kop tautas dziesma, kas jau kļuvusi par jauno mežu stādītāju himnu. Kas skaitējām nedzīvot, ir dižā meža malī,